Gribējās cilvēkiem sniegt tādu vietiņu, kur viņi var atnākt mierīgi, bez cilvēku drūzmas, kņadas, papusdienot, paklausīties relaksējošu mūziku un baudīt gardmalti. Mums ir vairāk kā 20 veidu pankūks, ir kartupeļu dažādi veidi, ir biezās pankūks, ir plānās, gan saļās, gan saldās. Īpaši mums ir tāds kā mežģīņu pankūks un šokolādes restīts, kur es neesmu redzējusi Liepājā nekur. Un tad mums arī ir pat ēdienkarte vairāk kā 50 veidu ēdienu pieejam. Tā kā cilvēkam ikdienā nākot, lai būtu vienmēr, ko izvēlēties kaut ko savu. Atnāk cilvēks, ēdienkarte liela, viņam grūti izvēlēties, tad mēs nākam pretī. Un ja ir tā izēviela, mēs arī pagatavojam pēc viņa vēlmēm. Šeit ir pagatavots mūsu īpašās šokolādes restīšu pankūkas. Mēs jums nerādīsim, kā to dara, lai paliek mums mazs noslēpums. Es jums parādīšu, kā mēs viņus nodekorējam. Es to savu pavāru pieredzi krājusi jau 18 gadus. Esmu strādājusi restorānos un esmu bijusi kā ražošanas vadītāja lielā sabiedriskā ēdināšanā. Un gribējās kaut ko tādu mazu, mājīgu. Un tāpēc arī visi ēdieni manis domāti. Sākumā, lai būtu tā kvalitāte, es pat arī biju pavārs. Un tad sameklēju sev līdzvērtīgu pavāru. Pat tagad es strādāju bārā, un virtuvē man ir ļoti labs palārs. Vasarā pie mums uz Liepāju brauc ļoti daudz turisti, un ir prieks, kad mēs redzam tās pašas sejas, kuras ir bijuši iepriekšējā vasarā. Tie ir no Lietuvas, no Vācijas, no Īrijas ir braukuši, un ka mēs šos ar viņus atkal redzam. Gandarījums jau ir tas, ja cilvēks atgriežas, tas ir pats pirmais uzslavas. Ir arī gadījumi, kad cilvēks paēda un pasaka, ja es saku, ka ir garšīgi, tad arī ir garšīgi. Piedāvājam banketu klājumus dažādu veidu pēc cilvēku vēlmēm. Cenšamies izpildīt visu, ko cilvēks vēlas. Mums ir atsevišķa banketa zāle līdz 40 personām. Mums ir kafejnīca pati un ir arī vasaras terases. Tur ir arī bērniem šūpos, kur atpūsties var un vecāki var mierīgi pusdienot. Ēdiens ir kvalitāte, mums ir no svaigiem produktiem. Jo ļoti svarīga ir tā garša. Un mums arī ir, kad es mājās audzēju zaļumus, dažni dažādas, kuri šeit tiek izmantoti tie salāti, pētersiļi, loki, dilles, baziliks, kas ir ļoti garšīgs. Tā kā tas arī uzlabo visu to garšu. Un pats galvenais ir, kad ir svaigs, jo mēs to visu gatavojam uzreiz, uz porcijām. Cilvēki pārsteigti, kā var izvārīt uzreiz zupu un vienu porciju. Ja mums ir tas intervāls 5 līdz 8 minūtes, ka mēs to ēdienu pagatavojam, pa ko cilvēki ir pārsteigti. Esat mīļi gaidīt Liepājā Veitenbau mielā 8 kafēnīcā Zelta Ola. Šeit jebkurš gardēts gūs sev gandarījumu un izsalcis neaizies neviens.